Jā, bez nekāda baigā intro, ogri zilē kalni. Šodien bišķi pabraukāšos. Un ir no parastās dienas tāda, ka man ir līdzi arī dirt džamperis, ko es pats tešu uz dirtiem pirmo reizi un redzēs, kā būs. Ištīdīšu, neištīdīšu. We'll see. So, let's go! Tiem, kas nezina, kur tie treili sākās, viņi sākās šeit. Garām. Garām ezeram. Un ot iekšā kokos tur taisni tikai dur. Ok. Uzreiz uz iesildošo. Jā, nu šito, man liekas, pagājušajā video lielajā, ko es taisīju gadu divus atpakaļ, es neizlecu. Šajās vienmēr man tāds okvarts sarnāk, bet nu šodien mēģināsim. Labi, ko mēs mēģināsim, mēs viņu izliksim. Es mācu uz Ariņa lainu. It was at this moment that he knew. He fucked up. Katru reizi! Rounds divi. Šitais jau ieskaitīts. Šeit jau esi braucis pa kreisi. Tagad ir bišķi lielāks, man liekas, ne? Jā, jā, jā. Jā, un tad tas tam tur. Un tā pa kreisi tur aiziet un kaut kur pa labi mežā. Vilkt hudiju bija kļūda. Un tā katru reizi saģērbies siltāk. Un pēc tam nožēlo. Let's go tālāk. Mirāžas! Atjautības uzdevums tikko dzirdēt dzeguzi. Man naudas makā nav, man nav arī nav maka līdzi, bet man ir telefons. Un telefonā ir virtuālā nauda, tas skaitās. Uhu. Let's go, bro.
Au! Mums ir tās ūdens pudeļu sponsors, jo manā jā... Saplīs. Kaut kas te nav ritīgi. O, strādā, bet īstenībā nē. Jā, hashtag sponsorēt man ūdens pudeles. Inventārs samainīts. Kipa 360. Es noteikti sekošu, man reikas spīdi zināt. Lūdzu neišķīsti. Biki baila šito. Ok, es izdzīvoju, tas bija labi. Nu jau bija labāk. Iztestēsim DH ar šito. Nu, DH iš. Koks. Vēl viens koks. Nav tik traki. Īstenībā. Nu tā, gatavs? Mums ekipēja maiņa visu laiku, ne? Au! Mani pauti! Auč! Kur mēs īsti braucam? Esam jau klāt. Kāpes. Ui! Tā drebina! Yeah. Šitais nav patīkams, jo viņiem tā atstarp kāpnēm pārāk plata. Uphills, jā. Pilnai baudē. Es nezinu, tas laikam arī viss. Jā. Jāatrod savus draugus. Kaut kur mežā pazudis. Atā!